Pēc tradīcijas jaunais gads jāsagaida jaunā veļā. Šo iespēju piedāvā veikals Marta, kurš atrodas Rīgā Tērbatas ielā 20. Šeit ir iespējams iegādāties kvalitatīvu, ekskluzīvu zīmolu apakšveļu košās un jau ierastās krāsās. Lai vienmēr izskatītos eleganti, veikalā Marta atradīsiet savu īsto kleitu gan svētkiem, gan ikdienai. Ja jauno gadu plānojat sagaidīt siltākās zemēs, veikals Marta piedāvā iegādāties vasaras kleitas, tunikas un peltkostīmus ar 30 līdz 50% atlaidi. Šeit ir iespējams iegādāties arī kvalitatīvu dabīgo materiālu tekstilu izstrādājumus – halātus, naktskreklus, pidžamas un veļu. Katram pircējam pārsteigumu dāvaniņu. Ja vēlaties kādu pārsteigt un iepriecināt, vienmēr ir iespēja iegādāties dāvanu karti. Laipni aicināt veikalā Marta, Rīgā, Tērbatas ielā 20.